Ilūkstes novada iedzīvotāju veselības centra modernizēšanu gaidiet 4 gadus. Ēku izremontēt pielāgot cilvēkiem ar invaliditāti un iegādāties modernākās veselības izmeklēšanas iekārtas. Projekta ietvaros centra darbiniekiem sadarbībā ar pašvaldību izdevās 2 gadu laikā. Renovētas telpas gandrīz 800 kvadrātmetru platībā. Tas ir faktiski gandrīz viss pirmais un otrais stāvs vecajā korpusā. Ir nomainītas visas inženieru komunikācijas, ir ventilācijas sistēma jauna izbūvēta. Nākošais, protams, būs medicīniska aparatūra, kas ir iegādāta projekta ietvaros. Mūsu lepnums rentgena kabinets, kur būs digitālais rentgena aparāts, digitālais mamogrāfs. Sievietēm aktuāla slimība ir krūšu vēzis. Jaunais krūšu dziedzeru izmeklējuma aparāts nodrošinās saulaicīgu slimības atklāšanu. Jaunās veselības pārbaudes tehnoloģija iespējas Ilūkstes novada veselības centram ir milzīgs iegūms. Apskatot jaunos uzlabojumus atzīst Daugavpils slimnīcas vadītājs. Skatoties tā gadu griezumā, tomēr izskatās, ka nekas labāks nebūs ar to veselības stāvokli, vismaz tuvākos gadus, kamēr tā krīze iet. Tāpēc tas ir ļoti svarīgi no visām pozīcijām, gan no ārstu pozīcijām, jaunas telpas, jaunas diagnostikas iespējas, kas patreiz parādās gan no pacientu. Nu, ka pacientam arī svarīgi būt pēc iespējas ātrāk veselam, pēc iespējas ātrāk saņemt kvalitīvu veselības aprūpi, pieejamu, viņu dabūt turpat, kur viņš dzīvo. Ka mēs gribējām uzlabot šī veselības centra darbības spējas, jo arī tā savā ziņā bija kompensācija tam, ka mēs savulaik zaudējām slimnīcu, kad šeit bija, un šis projekts bija vērsts tieši uz to, un tagad mēs to pamazām atgūstam. Mēs esam savu veselības centru papildinājuši ar modernākajām medicīnas iekārtām, un es domāju, ka tas ir tas lielākais iegūms. Un to pārējo, to darba organizāciju, kā mēs šeit pārveidosim, tas jau būs mūsu rokās, kur nebūs vajadzīgi tādi līdzekļi. Irēna Staškeviča, bijusī neatliekamās medicīniskās palīdzības feldšere, atzīst, ka veselības aprūpe Ilūkstes novadā ir krietni uzlabojusies. Viņa atminas no savas darba prakses, ka smagos gadījumos pacientiem tika doti skābekļa maisi, taču par to kvalitāti Irēnas kundze neatbildēja. Mums mašīnā bija tādi skābekļa maisi, un tad mēs varējām it kā dot to skābekli, bet kas tur bija iekšā, tas ir Dievam vien zināms. Vai ne tādā veidā mēs palīdzējām? Un tagad, kad es esmu jau tādā vecumā, ka man paši ir jāiet pēc palīdzības uz polikliniku, uz to veselības centru, es teikšu, es ļoti esmu apmierināta. Katrā kabinetā ir uzstādīts dators ar nolūku, lai analīžu rezultātus varētu ievietot vienotā slimnīcas tīklā. Ar laiku ir plānots pie ārstiem ieviest arī elektronisko reģistrāciju, taču tie nebūtu nav vienīgie jaunumi veselības centrā. Noteikti kaut kas jauns un neredzēts varbūt tuvākajā apkārtnē. Tas būs profilaksis kabinets, kur cilvēks vai no ģimenes ārsta nosūtījuma vai pats pēc savas iniciatīvas varēs aiziet un parunāties gan par veselīgu uzturu dažādu hronisku saslimšanu gadījumā, gan varbūt par pareizu dzīvesveidu. Cilvēks pie ģimenes ārsta parasti iet, kad ir saslimis, un droši vien, ka ir kauns iet vienkārši, lai parunātos, lai pajautātu, kāds ir asinsspiediens, lai pajautātu, kā pareizi ēst un kā varbūt kustēties. Un šī veselības profilaks kabinetā varēs visus šos jautājumus uzdot un varēs izdarīt arī izmeklējumus, kas nu, ikdienā, kas tiek nozīmēt varbūt tikai slimam cilvēkam, bet te varēs noteikt jau riska faktors un teiksim, nu, pirms saslimšanas jau konstatēt to, ko cilvēkam vajadzētu darīt. Ar profilakšu kabineta izveidi ārsti mēģinās cilvēkus radināt piekopt veselīgu dzīvesveidu, lai speciālistiem mazāk būtu jāārstē jau ielaistas slimības, un cilvēki atcerētos, ka ne visu var atrisināt ar medikamentu palīdzību.